Re, viss ēters ir te! Izrādes, cik saules mūsos stāsta centrā ir mūsdienu cilvēku sastapšanās ar seno latviešu dievību – saules, mēnesi un pērkona pasauli. Komponista Kārļa Auzāna mūzikas pavadījumā izmantoti vairāk nekā 13 mūzikas instrumenti, bet Lienas Gravas un Rēņa Rešetina dinamisko horeogrāfiju izdzīvo deja ansambļa Daļrate, solisti un dalībnieki. Mēs ilgi strādājām, mēs ļoti daudz domājām, mēs tiešām ieguldījām ārkārtīgi daudz laiku un enerģiju, un tādā veidā tas arī tapa. Mēs to Kārļa Auzāna mūziku tā ļoti veiksmīga tautisko laikmetīgo pasauli apvienojām, radījām kaut ko ģeniālu, kaut ko unikālu. Un dejotāji, es runāju kā no horeogrāfa puses, dejotāji vienkārši bija izcili, un viņi vēl būs vakarā izcili, un viņi dejo vienkārši kā dievi. Izrāde, kurā ļoti emociju pārbāgāta, gan pērkona dusmas, gan saules meitu tā vilināšana un koķetēšana un tā tālāk un tā joprojām. Un visu šo mēs cenšamies izdzīvot un izdejot, un svarīgākais to visu vēl aiznest mūsu skatītājiem. Tas no mums prasīja attīstīt jaunas prasmes, apgūt jaunas dejas stilus, jo skatuviskā tautas deja ir kaut kas viens, pie kā mēs esam pieraduši. Šeit nāk klāt laikmatīgā deja un, protams, arī aktieru meistrību. Mazās ģildes deju ansambļa Daļrada pirmsākumi rodam pirms vairāk nekā 30 gadiem ražošanas apvienības Daļrada paspārnē. Šobrīd deju ansambļa Rīgas kultūras un tautas mākslas centrā Mazā ģilde jau 10 gadus vada Iveta Pētersona Lazdāne. 21. Gadsimtā jauniešiem gribas darīt ko vairāk, ko sarežģītāku, ko grūtāku, lai ir visu laiku par ko domāt, katrā kustībā, katrā solī izaicināt sevi. Un caur izaicinājumiem jau mēs topam labāk. Saules, mēnesi un pērkona pasaules stāstiem uz Latvijas Nacionālās operas skatuves līdzi sekoja arī Līga Gaigala un Igors Tūns, Latvijas televīzija.